Netālu no Māras dīķa Kuldīgā viss tiek sakārtots, lai tie iestādītu jaunu koku. Sakuru jeb Japāņu ķirsi kā simbolisku sākumu Kuldīgas sadarbībā ar Fuji pilsētu Japānā. Pārstāvi no abām pilsētām gan klātienē, gan attālināti tikušies vairākas reizes. Šī ir Fuji delegācijas atbildes vizīte, lai iepazītu Kuldīgu un varētu izveidot sadraudzības memorandu. Ļoti konkrēti iezīmējušies jau mūsu plāni no mūsu puses, kā mēs redzam šo sadarbību, jo arī šai vizītē mēs ļoti gatavojamies. Un mēs gatavojāmies jau ar vairākām attālinātām saziņām. Mums ir notikušas vairāk mēnešu garumā, es teikšu pat pusgadu. No abām pusēm mēs esam sazinājušies, jau esam runājuši par iespējamiem sadarbības veidiem, modeļiem. Un šobrīd, jā, ja mēs tā ļoti konkrēti gribam, tad mēs iezīmējam tādus trīs virzienus, kurās jau mēs redzam tādas konkrētas aktivitātes, kā mēs varētu sadarboties. Tā ir uzņēmējdarbība, tā ir kultūra un tā ir izglītība. Un atsevišķi katrā no tām ir vairākas aktivitātes, par kurām arī mums būs arī paredzēta tieši atsevišķā tikšanās, atsevišķā oficiālā vizīte, jo šīs ir vairāk tādas dažādas aktivitātes, kur mēs tieši par to runāsim, par to, kā mēs ejam tos nākamos soļus. Jo arī šobrīd mums ir skaidrs, ka šī ir Fuji atbildes vizīte, jo pagājušajā gadā mūsu kolēģi, mūsu pašvaldības pārstāvi bija viesos pie viņiem, un tad attiecīgi pēc šīs vizītes arī taps šis mūsu sadraudzības memorands, kur mēs skaidri arī atrunāsim šo mūsu sadarbību tālāko veidu. Jā, no motonikaku. Esmu redzējis Kuldīgas pilsētu ar daudzām vēsturiskām ēkām, kas ir saglabāts jau vairākus gadsimtus. Mūsu interesē arhitektūras saglabāšana un restaurēšanas tehnoloģijas, kuras Kuldīga praktizē jau daudzus gadus. Tā kā mums arī pilsētā ir daudz arhitektonisks vēsturisks ēks, mēs vēlētos smelties pieredzi arī no Kuldīgas, kā notiek šī saglabāšana, lai skatītos arī uz pasaules mantojuma aktivitātēm. Arī mums ir UNESCO pasaules mantojuma vērtības. Abu pilsētu sadarbību veicināja Kuldīdzniece Egija Eglīte. Trīs gadus no 2018. Līdz 2021. Viņa bija Latvijas vēstnieces Japānā vietniece. Iepazinusies ar diviem japāņiem brāļiem Kavašimām no Fuji, lieliem Latvijas draugiem. Domājuši, kā varētu savest pilsētas kopā un Egija ieteikusi Kuldīgu. Lai arī viņš šobrīd ir bērna kopšanas atvaļinājumā, ar prieku piedalījās simboliskajā sakura stādīšanā. Ja, nu jāsāk ir ar pavisam tādu, kas saka, mazumiņu. Nu, viens, protams, skaisti simboliski šeit sakurs, koks tik iestādīts. Un tas tiešām ir tā ļoti skaisti un tas viņu svētais koks. Un pat Fuji pilsēta arī ir pie svētā kalna Fuji. Bet kaut vai runājam par šo pašu skautu šeit arī klātesamību šodien. Mēra kungam arī ir liela iecere uzsākt skautu sadarbību starp Kuldīgas un Fuji skautiem. Ik gadu pārmaiņas vienu un otru varētu braukt apmaiņas programmā un tādā veidā arī iepazīt nu, gan pilsētu, gan vispār valsti citu un kultūru, valodu un tā tālāk. Ekonomiskie sakari, nu, tie jau lainā garā attīstās nu, jau labu laiku, bet kaut vai mūsu pašu Kļaviņš piano, viņi ir jau snieguši koncertu Fuji pilsētā, tur ir bijuši un nu, jau arī izstādā pasūtījums japāņu klientiem, tā kā tur viss notiek. Rūdīs kombuča arī ir uzsākuši sadarbību ar Japānu, tad Dunes mūsu te alus brūvēnovi, ja, un viņiem arī ir liela interese. Tā kā, nu, tāpēc arī Fuji pilsētas mērs ir šeit, viņš tiksies arī ar uzņēmējiem, un nu, tā pamazām visās jomās ir vienkārši jādarbojas. Un nerunājot nemaz par mūsu amatnieku izstrādājumiem, kas Japāņus jau visenis interesē ļoti, un tam vienam no kungiem, ko es pazinu, ko es minēju Kavašimu senam, viņam pieder Tokijā latviešu izstrādājumu veikaliņš Rīga Collection, kur viņš, nu jā, pārdoda mūsu amatnieku izstrādājumu. Jāteic, ka Latvijai saikne ar Fuji veidojās no abu valstu skautu draudzības. Tā izsākās 1968. Gadā starp emigrācijā ASV dzīvojošo Latvijas skautu Belizaru Radziņu un Japāņu skautu Yasuhiko Kavašimu. 2007. Gadā tika iedibināta Latvijas un Japānas skautu apmaiņas programma. Tāpēc tikšanās reizē klāt bija arī Kuldīgas skauti. Šogad augustā arī viņi būs. Nu, viņi nav daudz, parasti tur 3 līdz 5, ne vairāk. Un parasti viņi tur kaut kur ap Rīgu un tas gals, cik es saprotu, kad šogad tad būs viņi noteikti arī šeit kādā brīdī tie Japāņu skauti. Un tad nu, mēs viņus te sagaidīsim kaut ko, izdomāsim priekš viņiem interesantu. Mums augustā arī ir
vienības atjaunošanas 35 gadu jubilejas nometne tāda, un ja tie laiki tur sakritīs, kā, tad, protams, ka tas būs tāds vispār tāds izcils notikums viņiem un mums, ka viņi varētu ierasties pie mums tur nometnē un būt tur, tas būs tāds, tas varētu būt tāds augstu vilni vis tā lietas īsti. Savukārt Māras Dīķis un tā apkārtne pavisam drīz piedzīvos pārmaiņas. Šai iestādītajai sakurai pievienosies vēl 7 Japānas ķirši. Tiks iztīrīts Māra Dīķa gultne, tiks izsmelta, tiks nolaists ūdens un tad arī tiks iztīrīts uzkrājušies tie visi nogulumi. Un tad arī apkārt Māras Dīķim tiks izveidot grantēts celiņš, atpūtas vietiņas, soliņi un arī vēl laipas papildus šķērsojot Alekšupīti. Jā, Alekšupītes posms arī tiks iztīrīts no tātad senesumiem un ūdens zālēm. Pie Māras Dīķa mums būs labiekārtota rekreācijas teritorija. Un šeit arī tiks veidot stādījumi, un stādījumos bija paredzēts mums stādīt sakurus kokus arī. Kopā būs 8, viss projekts uzsāksies jūlija beigās, augusta sākumā, un tad mēs jau par godu tātad Fuji viesiem iestādījām svinīgi pirmo sakuru. Fuji delegācija viesojās arī pie vairākiem uzņēmējiem, apmeklēja kultūras iestādes, iepazinās ar vecpilsētu un kultūra vēsturiskā mantojuma saglabāšanu. Ieva Benefeldelands, Peršavicis, Grundas televīzija.